Cienījamie deputāti, ir sagatavots Rīgas domas lēmums par aizņēmumu Dienvidu tiltu 3. kārtas būvniecībai 2012.–2013. gadā. Šajā domas lēmumā būtībā ir divas tādas daļas. Pirmā daļa paredz uzdot Rīgas domas satiksmes departamentam noslēgt līgumu ar konkursu Dienvidu tilta 3. kārtas būvniecības pabeigšanai uzvarētāju piegādātāju apvienību ACB tilts un viadukts. Un šī domas lēmuma otrā daļa skar tieši aizņēmumu. Šis lēmums paredz ņemt aizņēmumu no valsts kases vai cita aizdevēja Dienvidu tilta būvniecībai 2012. gadā līdz 7 miljoniem latu un 2013. gadā, ja attiecīgi nosacījumi būs paredzēti valsts budžeta likumā 10,38 miljonu latu apmērā. Jāsaka, ka pati aizņēmuma procedūra ir tāda pat, kā, teiksim, mūsu parastais aizņēmuma procedūra. Šeit vienīgais moments ir tas, kas saistās ar 2013. gadu. Šeit mums jāgaida valsts budžeta likums 2013. gadam. Šis domas lēmums ir izskatīts transporta un satiksmes lietu komitejā un atbalstīts un lūdzu atbalstīt šo domas lēmumu. Tā, lūdzu, deputātiem jautājumi. Man jautājums tāds, kāpēc šis Dienvidu tilta 3. kārta netika pabeigta tomēr laikā, jo 2012. gada maijs bija tas ieplānotais laiks, kad vajadzēja pabeigt 3. kārtu? Kāpēc netika pabeigta? Šis projekts tika sākts, 2009. gadā jau, bet šis projekts tika pārtraukts, tāpēc, ka nebija pietiekoši finansējumu šim projektam no budžeta. Un tika pieņemts domas lēmums par organizēt jaunu konkursu un arī ar iespēju ņemt aizņēmumu. Tā kā sīkāk par šo jautājumu varbūt satiksmes departaments varētu atbildēt tieši par kaut kādām tehniskām detaļām. Cik tika samaksāts par iekonservēšanu šo darbu? Par šo darbu iekonservēšanu, ja man ir precīzi var sakot, jautājumi, kas saistīti ar iekonservēšanu, tika fiksēti iepriekšējā pasūtītāja, un tas ir pasūtītāji, kas ir Rīgas domas satiksmes departaments, un būvu uzņēmēja papildus vienošanās. Tā kā šis ir cita departamenta vienošanās, es neesmu kompetents teikt, vai es varu atklāt šīs detaļas. Ja tiks pieņemts lēmums, pēc tam tiks piesaistīts finansējums, šis Dienvidu tilta 3. kārta tiks pabeigta nākošā gadā, rudenī. Ja aktieris Vilis Daudziņš par gada kaunu nosauca Nila Ušakovu parakstīšanos par krievu valodu kā otro valsts valodu, tad es teiktu, ka šis, ko mēs šodien izskatām, un Dienvidu tilts, tas ir viņa negods. Tas ir viņa negods. Mēs tikko dzirdējām, tātad 2 sezonas vēlāk tiks pabeigts Dienvidu tilts. Un domas priekšsēdētājs ilgstoši meloja sabiedrībai par to, ka tas tiks pabeigts laikā. Neraugoties, ka tas jau tika pārtraukts, neraugoties, ka miljons, Remes kungs negribēja teikt, miljons tika iztērēts iekonservējot. 1 miljons. 2010. gada 5. novembrī Nils Ušakovs. Nākamā gada janvārī vai februārī plānots atsākt Dienvidu tilta 3. kārtas būvdarbus Daugavas kreisajā krastā un pabeigt tos iepriekš paredzētajā termiņā līdz 2012. gada vasarai. Tā viņš meloja toreiz. Nu, mēs redzam, ka tas nebūs, un tas būs nākamgad rudenī, kā tikko mēs dzirdējām.
Jā, šobrīd Vienotības deputāti atbalstīs šo lēmumu, jo, protams, kaut kad, kā Remes kungs, tie darbi teica, ir jāpabeidz. Bet tas ir sliktas plānošanas rezultāts. Budžetu apstiprina Rīgas domas deputāti ar vairākumu balsojumu. Vienotības deputāti nav balsojuši ne par vienu budžetu šajā sasaukumā. Jūs nesat pilnīgu atbildību par to, ka šobrīd šis ļoti dārgais tilts, saukts arī par zelta tiltu, viņš netiek pilnvērtīgi